Madonas Noda pašvaldība izsludinājusi ideju konkursu Madonas pilsētas vides objektu dizaina izstrāde. Tā ietvaros aizturpējusi tikšanās visiem interesentiem, kuras laikā tika pārunāti svarīgākie jautājumi saistībā ar konkursa nolikumiem, iespējamajām vides objektu atrašanās vietām, kā arī tika organizēta ekskursija pa Madonu kopā ar Ainavu arhitektu. Konkursa mērķis ir rast idejas, kā labākos risinājumus vides objektu izveidējumā Dienas pilsētas publiskajā ārtelpā iekļaujot to apkārtējā vides kontekstā. Kopējas konkursa balvu fonds ir 1300 eiro un darbiesniedzami līdz šī gada 30. novembrim.